nāk prātā arī tāds darbiņš. Uz ģitāristu nešaujiet. Viņš spēlē jums. Nav vainīgs reizē, ka jums arī sāp. Spēlējot krogā, tas izspēlē sevi. Kā dzējnieks dvēseles, tā prindām liek. Uz ģitāristu nešaujiet. Tas viņa darbs. Izklaidiet publiku, kavētai laiku. Reizē aizcerot, sirds dziļākās stīgs. Kā dzējnieks, tad runāt dvēselē liek. Pianis spēlējot, par publiku nedomā. Tas izspēlē dzīvi un dvēseli savu. Kā dzējnieks palp, veidojot vārdus. Viņa sirdī iekšā starp rindām liek. Uz ģitāristu nešaujiet. Viņš tikai spēlē. Un dvēseles dzējnieks nesaviet krustā. Ja mūzika vārdi, lai štāpošās rētas, lai beidzot varētu sadziedēt tās. Nevainojiet ģitāristu, kas dvēseli atver. Dzējnieks sirdi, kas pasaulē sniedz, tīzliek dzīvi, sirdi un dvēseli savu. Nešaujiet viņus un nesaviet krustā. Šeit ir gleznotāji vairāk, ir balona. Gita un Elita Abeli. Teltārts ir. Es nolasīšu veltījumu viņiem. Gitai es lasīju. Nolasīšu ar Elitai. Un pēc tam jūs varbūt kādu arī kādu vārdiņu pateiksiet Elitai. Slīdot audeklam pāri. Viegliem piesitieniem un lieliem vilcieniem. Veidojot aprises, ēras, gaismas. Mākslinieks ir dvēseli izliekot. Iekšējo balsu izkliedzot, ilgas sajūsmi, cerības prieku. Jūk paletē krāsas, dažādos toņos, mainās nokrāsa gama, lai klātos uz audeklu. Kā mīlestība, kā dvēseles kliedzienas, caur audeklu, gleznotājs runā, krāsu valodā, sajūtu valodā. Kāds vada roku, kāds spēks, caur garu svēto, caur dievišķo. Mākslinieku pārdzīvojumu, izjūtām, atverot iekšējo pasauli, sirds pasauli, klājoties uz audeklu gleznā, gleznā, ko nosauc par šedevru. Mākslinieks to nezinu, viņš gleznā. Gleznā mīlestība, gleznā dvēseli, gleznā dieva augstu sevī. Viņš nedomā, nevar negleznot, atdodot sevi visu krāsām, gleznā, pasaulē. Pasaulē gleznā. Un varbūt es došu vārdu Elitai Abelē, savas vārdas. Es esmu Elita, man ir liels prieks ar jums tikties. Nu, varbūt tas pāris vārdos, kā mēs ar Rigiju pēkšņi tā iepazināmies. Mirklis, kur mēs satikāmies, bija tas brīvības pieminekli. Un mēs kopā devāmies uz vienām lekcijām interesantām. Un, nu, es vienmēr esmu no Egiju mācījusies. Viņš gan manā izstādes atklāšanā pāris dienas atpakaļ teica, ka es esmu kā viņam skolotāji. Bet nu, arī Egijs ir man kā skolotājs. Tā ir tāda savstarpēja atbilde, savstarpēja bagātināšanās. Un pāris varos, varbūt tas es tā pateikšu, es abrīnoju Egīla drosmi savu dvēseli visiem parādīt. Jo, nu, tā, un varētu teikt tā, ka tad iepazīt, nu, ja tā var izteikties vīriešu filozofiju, vīriešu sirdi, tiešām, nu, caur Egīlu mēs varam, nu, tā simboliski, nu, vispār visiem, kā teikt, izejot caur Egīlu. Nu, tā kā Egīlam paldies par to, ka viņš, nu, atklājās mums un ka viņš dalās ar savu sirds bagātību. Un bieži vien man par tādu vārdu par Egīlus ir tāda ieslēdz skan, kas ir no Dieva, tas dzird viņa balsi. Un paldies, ka tu dalies ar to, ko tu dzirdi. Nu, un ja par mani kā pastāstīt, es esmu māksliniece, sakrālā māksliniece. Man jau varbūt es kādus
no, 10 vairāk gadus ir tā, ka tad es ir kā citas tēmas, man negribās nemaz taisīt kā tikai to sakrālo mākslu. Un man bērni iesākumā teica, nu taisi to, kas ir nu, visiem acīm redzami un ko, ko tā viegli var uztvert. Bet nu, man tas vienkārši tā sakrālā māksla ir manī ielikt un es to nevaru nedarīt. Savukārt, lai es savu dienišķo maizīti nopelnītu, es esmu dažādos līmeņos, kā auguši mani bērni, viņu vecumiem atbilstoši mācījusi mākslas vizuālo, nu, atsakot, vizuālo mākslu, zīmēšanu, gleznošanu, kompozīciju, krāsu mācību. Esmu ilustrējis 16 grāmatas. Patīk arī cilvēki tēls un, un jāsaka, no bērnības es varēju uzzīmēt nu, jebkuru cilvēku un brīnījos, nu, kad neticēju, kad ir kā cits saka, kad, ka nemaz tā nevar. Un, un es vēl tagad tam neticu, kad man mamma teica, ka viņa var tikai zaķīt no mugurpuses uzzīmēt. Un tas likās tāda pajokošanās. Un, nu, šeit es esmu atnākus, lai uzskicētu jūsu portretus, un ja kāds vēlās uz tālajošāku sadarbību, tad nāciet un piesakieties, tā kā, ka es ar lielu prieku zīmēju portretus, un, jo man, arī mans kolektīvs pēdējos gados ir tā, ka tad ir tauta, jo es strādāju mājās, un, un man nu, kolēģi vai darba biedri, vai, vai draugi, nu, tie mirklīši, kad es izeju nu, pie jums, vai ne, un, un tā kā, ka es mīlu cilvēkus, un labprāt sadarbojos. Un Egīlam, kā teikt, lai skaisti darbs uz priekšu, gaidīsim.